tiem jauniem kandidātiem. Nu jā, jā. Trīs testi. Es pirmās skrienas nelieku, nu. Kas ir tie trīs testi? Vai nu, tas vienkāršākais pie rēdera viens pret vienu. Viens pret vienu. Jā. Nu, pēc tam šeit viens pret vienu. Paldies. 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 Un ja vēl galīgi nav skaidrs, tad uz suņu būdu. Tādu suņu būdu. Jūs, starp citu, arī skatījos video, ka ciemojāties pie saimnes deputāta Kaimiņa kunga. Lieliski izklaide. Vai ne? Jā. Vai ne? Un suņi man mīlē pats galvenais. Viņi nesēdēja pie viņa, viņi sēdēja pie manas. Vai? Suņi zina. Labu cilvēku jūtu. Tātad tie būtu tie trīs lietas, kas būtu jāizdara jaunajiem kandidātiem. Bet... Visiem būtu skaidrs? Jā, uzreiz. Uzreiz visiem būtu daudz skaidrāka situācija. Bet kā jūs vērtējat, kurš no pieteiktajiem ir tāds vispotenciālākais vai neviens? Vai to nevar komentēt? Un tagad atkal nopietni jārunā, jā? Atkal, jā. Neinteresanti. Vēl 10 dienas nebūs neviena kandidāta. Mhm. Uh-huh. Un pēc 3 nedēļām mums būs prezidents, nu. Jau ievēlēts. Šitā. Tikā ātri tas būs, tā. Jā. Un šitā viss ir tikai priekšspēle. Bet kurš tas būs? Oho. Pirmo burtu pasakiet. Oho, nebija burts, jā. Oho, tā ir zilbe. Nu, es vēl nevaru pareģēt. Mm. Nu, nevajag arī, man liekas, ka tā intriga jātur, jo kādi neco nesakos līdzi seriāli. Bet es teikšu tā, mēs par divām dienām biju nu, par Tamadu iecelts, nu, bet Gruzijā, jā. Mm-hmm. Nu, par Tamadu, tas, nu, vadītājs. Nu, pie galdiņa, tas, kas visu laiku saka, par ko jādzer, jā. Jā. Un tur bija daži latvieši, un teica, nu, iedzersim par mūsu nākošo prezidentu. Un teica, arī, iedzersim gan, kā tik labs cilvēks. Un būs jau labi, mēs iedzērām, tā kā būs labs cilvēks. Darīts. Nu, skatamies, jā, nā, cik jūs būsiet vraši, kā saka, ņēmuši. Tagad mēs nākamajos 4 gados mēs skatīsimies. Un ja būs labs cilvēks, tas nozīmē, ka jums ik pa 4 gadiem būs rauc jātaisa tagad. Jo visi tā kā uz tādu sinoptiķi gaidīs uz jums. Kāds prezidents būs? Satarkungs jau dzēra? Nē, vēl nav bijis Baljuks. Vēl. Nenodies, ka labs sanāks. Jā. Jā, nu, nu nav jau tik trāki drusciņ pacelt to glāzīt. Bet man zinat tā sajūta ar tiem nominātajiem, tagad tiem, ko piesaka ik brīdim tiem prezidentiem, tu piesaka vienu, tad piesaka otru, tas būs 100 punkti, tas ļoti nopietni, tas nav nopietni, bet īstenībā mēs gribam to, bet visi vēl nav pieteikti, tad sajūta, ka tur rītīgi nevar izsakot vairāk līdzi. Kas, nu, viņiem tad... pietrūkst viens nianses, ja? Es esmu vēl vienu labu darbu izdarījis, ja? Es esmu pavairojis vismaz 1000-kārtīgi Rīgas zoodārza popularitāti, ja? Un jā. Prestižu. Jā. Un ja viņi būtu gudri, viņi atkal aiziet uz zoodārzu un viss būtu kārtībā. Tur ir tāda laba atmosfēra, starp citu. Tur ir. Un tā, ka viņi atkal viņi ik pa brīdim sāk pieminēt, nu, tad es vakar dzēru kafiju, no rīta atkal dzirdēju nu, par tiem zoodārziem. Ja? Jā. Un es domāju, klasties. Bet, nu, ja es tik daudz popularizēju to zoodārzu, varbūt tiešām varētu nu, pieņemt kādu lēmumu un teikt tā. Valda Zatlera Rīgas zooloģiskais dārs. So what? Tā, starp citu, ir ļoti laba ideja. Es ļoti ceru, ka Līdaks kungs jums ir iedevis brīvbiļeti. Bet viņš no konkurējušās partijas bija. Nu jā, bet viņš arī tur strādā tomēr pašā dārzā. Kur viņš nu trenē tās savas uzrunas. Tur visi muciet! Turi mūdi! Turi! Kur te citur tās atrenēs? Bet kur te citur Līdaka dzīvos? Kaldzi? Kur te citur Līdaka dzīvos? Starp savējiem. Tā tad. Es par saimu. Es nezinu, kāpēc jūs smējaties, jo... Es par saimu.